Sveiki visiem! Šodien es jums pastāstīšu par vienu no metodēm ziepju vārīšanā. Visam vienkāršu metodi. Tā nebūs no nulles, tā būs ziepju gatavošana no bāzes. Šodien mēs izgatavosim ar jums kopā šādu sirsniņu. Tikai pamēģināsim to izdarīt citās krāsiņās. Tātad, kas mums būs nepieciešams? Nu, pats svarīgākais un pats galvenais mums būs nepieciešama ziepju bāze. Es paņēmu divi veidi ziepju bāzes, lai jums nodemonstrētu, kā strādā tās abas. Tātad caurspīdīga un balta ziepju bāze. Mums būs nepieciešami kaut kādi trauciņi, kurā kausēt ziepju bāzes. Tiem nav vajadzētu būt obligāti mērtrauciņiem. Jūs to varat paņemt parasts caurspīdīgas, karstuma izturīgas glāzītes. Pieņemsim šādas mazas glāzītes. Gan jau jūs atradīsiet mājās kādu trauciņu. Nākošais, kas mums noteikti būs nepieciešams, tas būs spirts. Ja, tam ir jābūt 99,96%. Tas būs nepieciešams, lai noņemtu gaisa burbulīšu, strādājot ar ziepju bāzi. Tālāk. Mums būs nepieciešams pigments. Tātad pigments. Šeit es paņēmu pūderpigmentu un šķidro pigmentu. Vēl mums būs nepieciešams aromātiskā eļļiņa. Es paņēmu divas dažādas. Paņēmu One Million un Jador fragrances eļļiņu. Kāpēc paņēmu divas? Es pastāstīšu jums, lai jūs redzētu starpību. Tad mums ir nepieciešams E-vitamīns vai jebkura cita bāze, kas ir palīdzēs kopt jūsu ādiņu. Es šī gadījumā izvēlējos bāzes eļu E-vitamīniem. Un, protams, kas ir nepieciešams, mums būs nepieciešama ziepēm formiņa. Šī gadījumā es paņēmu šādu plastikātu formiņu, no kuras mēs izveidosim šādu sirsni. Tad vēl mums būs nepieciešams maisāmais kociņš. Un šādas pipetītes. Nu ko, ķersimies klāt pie lietas. Tātad pirmais, ko mēs daram, nosveram ziepju bāzi, lai mēs varētu izveidot šo balto sirsniņu, ja, kas ir virs šīs. Tā būs nepieciešama pavisam maz, tie būs apmēram kaut kādi 10 grāmi. Tālāk mēs sagriežam šo ziepju bāzīti mazos vienādos klucīšos. Īpaši vienādi man nesanāk un liekam iekšā trauciņā. Tālāk mēs šo visu liekam iekšā mikroviļņu krāsnī. Apmēram uz šādu daudzumiņu, tās 10 gramus, mēs apmēram uz 30 sekundēm. Bet tas ir ļoti individuāli, tas ir atkarīgs no mikroviļņu krāsnes stipruma. Ja? Tātad nekādā gadījumā nedrīkst pieļaut, lai šī bāzīta uzvārītos, ja? Lai viņa sāktu burbuļot. Tātad ziepju bāze mums ir izkususi. Tālāk mēs ņemam formiņu un to apšpricējam ar spirtiņu.
darbu virsmiņu cenšamies ar rokām neaiztikt. Zipi bāzes, darba temperatūra ir apmēram no 60 līdz 75 grādiem. Es jums parādīšu, kā darbojās mika pūderītis. Tātad ziepju pūderītis. Ziepju pigmentiņš, tas ir šāds spīdīgs. Ja. To mēs liekam klātī. Pulver pigmentiņus ir diezgan grūti izmaisīt, tāpēc es labprātāk lietoju šķidros pigmentus, bet, lai jūs redzētu, kā tas darbojas, šoreiz strādāšu arī ar pulver pigmentiņu. Tātad lieku klāt pigmentiņu. Es šo balto sirsniņu vēlos spīdīgu un mēs izmaisam. Tad izmaisam šo pigmentiņu ļoti labi bāzē. Šai baltajai bāzē mēs aromātiņu neliksim klāt. Un tad mēs lējam pigmentiņu tā. Es gribu, lai jūs labāk redzat. Formiņai iekšā tikai mazajā sirsniņā. Ja? Tā, lai ir iekšā tikai mazajā sirsniņā, lielā sirsniņa, lai paliek neskarta. Un noņemam burbulīšus gaisa ar spirtiņu. Ko mēs darām tālāk? Tālāk mēs gaidām, kamēr šī sirsniņa gandrīz pilnībā sastings. Tā var sastingt pat pilnīgi un galīgi. Ja? Tātad mēs ieņemam pauzīti un gaidām, kamēr sirsniņa sastings. Sastingšanas ilgums ir atkarīgs no tā, ar kādu bāzi jūs strādājat. Kamēr bāze stingst, šī sirsniņa, ja? Tikmēr mēs jums pastāstīšu par pigmentiņiem. Speciāli staisīšu video, kuros es jums tuvāk pastāstīšu, ar ko atšķirās pigments no krāsas un tā tālāk, ar ko atšķirās sausie un šķidrie pigmenti. Tas viss būs nākošajos video, kuros jūs to visu varēsiet uzzināt to. Šoreiz es izmantoju tātad atkādinu vēlreiz sauso ziepju pigmentu. Kāpēc tieši ziepju? Jo viņš šķīst labāk. Ja pieņemsim, kādi ir kosmētiskie pigmenti, kas saviļās saskaroties ar ziepju bāzi, šajā skābajā vidē viņi saviļās kunkulīšos, un tos ir ļoti grūti izmaisīt. Protams, to var izdarīt, bet to ir ļoti grūti. Tātad arī es pastāstīšu jums tuvākajos video, kā izgatavot pašiem šķidros pigmentus. Ja? Tā. Tad mūsu vazīte ir sastingus un baltā sirsniņa jau ir gatava. Tā ir jau lūdzu šāda. Spīdīga. Ko mēs darām tālāk? Tālāk mums būs nepieciešams ieliet lūk šo lielo sirsniņu. Mēs ņemam caur spīdīgo bāzi. Šādai sirsniņai es ņemu apmēram 59 gramus. Tātad un atkal mēs to griežam vienādos gabaliņos. Bet ja mēs taisam pirmo reizi, tad mums vienmēr var palikt pāri vai pietrūkt bāzī. Tad tas nozīmē, ka jums būs jāpiekausē klāt vai jāatstāj bāze. Tātad mēs liekam šo bāzīti atkal iekšā mikroviņu krāsnī. Apmēram uz
30-40 sekundēm, atkārtojos vēlreiz, tas atkarīgs no jūsu mikroviņu krāsens stipruma. Tāpēc esiet prātīgi un ievērojiet to, ka bāze nedrīkst uzvārīties. Tātad kausējam bāzi tā, lai tā neuzvārītos. Labāk, lai mazi gabaliņi tajā vēl paliek, un tos mēs varam izmaisīt, nekā bāze uzvārās. Es redzu, ja, kad vēl ir palikuši mazliet gabaliņi. Tādi mazi gabaliņi. Tie mums visi maisot izkusīs. Ko mēs tagad liksim klāt? Bāzīt, protams, mēs neatsāsim šādu caurspīdī. Mēs to bagātināsim ar E vitamīnu. Ar jebkuru bāzes eļu bagātinot, jūs nedrīkstat to, nu, kā jāsaka, pārforsēt, ja? Nedrīkst pielikt to par daudz, jo atkal tas radīs ziepītes raudāšanu. Vienmēr jau gribas to visu labāko pielikt vairāk, bet, nu, labāk viss ir labs, kas ir ar mēru. Es pieņemsim uz šo 50-60 gramu bāzī pielieku apmēram 10 pilienus eļiņas, bāzes eļiņas, ja? Jūs tos varat likt dažādākus, bet tad šos pilienus sadaliet. Nākošais, ko mēs pievienosim, tas būs krāsa pigments. Es lieku olīvu zaļo, tātad olīvu green. Es gribu šoreiz zaļu sirsniņu. Stiprumu mēs arī, tātad krāsai mēs, intensitāti, tā stiprumu mēs paši varam izvēlēties, cik stipri, ja? Jo mēs vairāk pieliksim pigmentu, jo krāsiņa būs sātīgāka un piesātinātāka. Tātad mēs izmaisam. Tā maisam tā, lai mums nepaliktu burbulīši. Es gribu vēl tumšāku. Nu, man būs šāda sirsniņa. Tātad jūs redzat. Kāpēc ir labi caurspīdīgajā glāzītē strādāt? Tad jūs apmēram redzat šo krāsu konsistenci un tā tālāk, ja? Tā krāsa ir mazliet ar perlamutru. Es nezinu, vai jūs to varat redzēt video. Tā. Un tālāk. Tālāk mēs pievienojam aromātu. Runājot par aromātiem. Tātad fragrance oils angliski. Tātad ir one million. One million ir tumšs krāsā. Tātad tas satur diezgan daudz vaniļas. Ja jūs strādājat ar baltu bāzi, tātad, ja šeit jums būtu balta bāze, labāk šo eļiņu nepievienot. Ja jūs pievienosiet šo aromatizātoru baltai bāzei, tā var jums mazliet iekrāsoties brunganīgi vai dzeltenīga. Tāpēc labāk ir pievienot fragrance oils, tātad eļiņas, smaržēļiņas, šādas gaišas, ja, baltai bāzītei. Bet tā kā mana bāzīte ir tumša, zaļa, tad man nav jāsatraucās par to. Un es izmantošu 1 miljonu eļiņu. Uz 60 gramiem es likšu apmēram 10 pilienus šo eļu, šo smaržu. Jūs to varat darīt, ja jūs vēlaties, to varat pielikt vairāk, ja jūs vēlaties, varat pielikt mazāk, to jūs varat darīt paši un regulēt šo daudzumu. Tātad, un atkal samaisam.
Izmaisam kārtīgi, lai mūsu ēļiņas, visas, ko mēs pievienojam uz maržu ēļas un mūsu bāzes ēļa, lai būtu kārtīgi izmaisītos. Tālāk, mēs ņemam formiņu. Tātad ar to bāzi, ar kuru es strādāju, tātad ar Anglijas bāzi, un ja jums ir pareizs spirts, ja, tātad labs spirts, tad vienkārši apšpricējot šo formiņu vai iepriekšēju pildīto ziepīti ar spirtu, jums šīs abas bāzītes saliks ļoti labi kopā un sirsnīgi neatdalīsies. Bet ir bāzes, pieņemsim, ir ziepju bāzes, vācu bāze, Baltkrievu, Krievu, Ukraiņu bāzes, kuras ir nepieciešams, viņas slikti saķerās kopā, un tāpēc tad, ko daram šādā gadījumā? Tas manā gadījumā nebūtu vajadzīgs, bet, ja jūs tomēr strādājat ar citu bāzi, tad jūs vienkārši šo sirsniņu tā sazīmējat tādos mazos, vai nu caurumiņos vai strīpiņās, tā lai šīs bāzes pēc tam saķerās kopā. Nu, pārāk nepārcenšaties tādus viegli. Manā gadījumā pilnīgi pietiktu nošpricēt tātad formiņu ar spirtiņu. Tā, tālāk mēs leņam iekšā formiņā mūsu staisīto zaļo caurspīdīgo bāzīti ar visiem elementiem. Lai šī burbulīša mums nebūtu, mēs tos noņemam nost ar spirtu. Tātad noņemam visu skaistu burbulīšu. Un atstājam formiņu stingt līdz pilnīgai galīgai sastiņšanai. Es atgriezīšos pie jums, tad, kad šī sirsniņa jau būs gatava. Tas var aizņemt apmēram stundu, divas, atkarībā no tā, cik lielu formiņu jūs izmantosiet. Tātad, kamēr mums zīpītas stings, es mazliet jums pastāstīšu par to, ko jums piemērs pastāstīt. Video neīpaši mīlu rakstīt, jo es neesmu nekāds īpašais runātājs, bet centīšos jums tomēr pastāstīt. Viena no lietām, kuru es jums piemirs pastāstīt, ir tas, ka pirms darbiņa būtu vēlams jūsu darba virsmu, instrumentus, ar kuriem jūs strādājat, tāpat arī rokas, ja, nodezinficēt ar spirtu, ja, lai viss mums būtu tīrs un sterils, kā arī trauciņas, kuros jūs kausējat ziepju bāzes. Pipetītes un maisāmos kociņus tieši tāpat. Formiņu to jau jūs nodezinficēsiet, jo jūs špricēsiet uz zīpu bāzītes spirtu. Tā būtu viena no tādām svarīgākajām lietiņām. Es palikšu zem video linkus, kur jūs varēsiet atrast visus šos produktus, ar kuriem strādāju es. Tāpat arī ir ļoti, ļoti daudz dažādu materiālu, bet es esmu izvēlējusies strādāt ar šiem, un šiem man arī ļoti labi patīk un apmierina. Labi, te mēs gaidam, kamēr sastings mūsu ziepīte. Mūsu ziepītes ir pilnībā atdzisušas. Tad mēs centīsimies izņemt no formiņas šo ziepīti. Lai būtu vieglāk izņemt, mēs mazliet pavelkam formiņas malu, ja, lai aiz formiņas aizietu vairs. Aiz formiņas malā, zīpīt ļoti viegli iznākt no formiņas. Nu tā.
Tātad tāda sanāca mūsu zīpīte. Tā, kas ir apgriezt šīs māliņas, lai tās nebūtu tādas nesmukas. Ja? Pēc negrapstīšos, ka ir zīpīte. Lūk, šāda skaista ceļa sirsniņa. Mums sanāca. Šeit jau ir iepakota. Šāda sirsniņa. Tā ir iepakota termoplēvē. Tālāk uzlīmēta tiek lēbliņa. Sastāv zīpītes. Šāda mūsu sirsniņa. Visus materiālus, ko mēs šodien izmantojām, jūs varat iegādāties. Linki ir zem video. Paldies, kad skatījāties. Šērojiet, varbūt arī jūsu draugiem noderēs mani video. Uz tikšanos atkal nākamajā video. Tā!